Aachen shares puppy Reese in the trees. Kādien būtu pat naktī gaiš, un kurš gan cits to paveikt spēs. Bija vēlme mainīt pasauli, mainīt lai. Kādien būtu pat naktī gaiš, un kurš gan cits to paveikt spēs. Jā, ne es. Akmens šķērs viņi spēlēja ar pasauli. Tātad, kura tagad mainīs? Abas izdomāja lieciniekus sasaukt, lai jūs tos lielāk mēten pakāpās uz spainīšu. Sarunāts tika līdz trīs uzvarām. Mieklī izspēlēja viņas pirmo kārtu. Un varbūt mums tas ir brīdis uztverams, bet pasaulē tas likās mazliet par ātri. Vienojās abas saukt vienu vārdu gadā. Pirmais gads akmens, otrais šķērs. Pēc pār spēlēm pienākumi radās, piedzima bērni, vecākiem bērs. Tā laika gaitā abas vienu otru pieslīpēja, līdz viņa atskārta, ka sevi vajadzēja mainīt. Un tāpat mirklī viņas sejās maicies līdēja, jo viņa pamanīja, kā meita kāpjus spainīšu. Mainīt pasauli, mainīt lai, kā dienā būtu pat naktī gaiš, un kurš gan cits to paveikt spēs.